Edgars Spuravs, divu bērnu tētis, uzņēmējs, nodarbojas ar sportu. Un kā jūs jau laikam sapratāt, Edgars ir arī mans vīrs. Šķiet paradoksāli un negaidīti runāt māmiņdienā ar vīriešiem par viņu emocionālo veselību, taču sākumā noklausaties mūsu sarunu un beigās noteikti piekritīsiet, ka mēs ar šo tēmu trāpījām tieši desmitniekā. Tā kā mēs domājām, kuru vīrieti gribētos uzaicināt uz tādu pieredzes stāstu un interviju, tad, protams, ka man ļoti gribējās parunāt ar tevi. Jo tad, kad gadus, man liekas, 12 atpakaļ, kad mēs iepazināmies, es biju jau sākusi savu terapijas ceļu. Jau tad tev nācās saskarties ar to, ka mana profesija veidojas tāda, kas ir uz cilvēku iekšējās pasaules izziņa, vai ne? Nu, lūk, bet tu savukārt nāci no pilnīgi citas pasaules. Tu nāci no tās pasaules, kur par emocijām īsti nerunāja. Bet, manuprāt, diezgan bieži Latvijā ir vīrieši, kuri vienkārši nerunā par emocijām. Kā mēs zinām, tad puiši ir spēcīgi, viņi nerunā par emocijām, viņi neraud. Viņi neraud, jā, jā. Jā, bet, kad mēs paaugamies, un, man liekas, tagad es saku, ka tieši šajā gadā un šajā gada desmitā ir, man liekas, diezgan bieži arī runāt par to, kad vīrietim ir jārunā un kad īstenībā tā sajūta pasauli, viņu izdzīvot un viņu viņā kaut ko uzvarēt un kaut kādu mieru sasniegt, tas ir daudz grūtāk nekā pārciest varbūt kaut kādu fizisku sāpi vai fizisku diskomfortu. Jā. Vai tu varētu pastāstīt, es nezinu, arī caur savu pieredzi, kāds tad bija tavs ceļš uz savu iekšējo pasauli? Vai tad tu, tad, kad gadus 12 atpakaļ, tu par to domāji? Protams, ka nē. To tu sajūti kaut kādā instinktīvā līmenī, kad kaut kurā momentā tev ir labi un kaut kurā momentā tev nav tik labi. Un kaut kurā momentā tu esi dusmīgs un tu nezini īsti uz ko. Un parasti noraujās cilvēki, kas ir tie tuvākie. Jā, un tu īsti nevar paskaidrot, kāpēc tas tā ir noticis. Un tas ir tas pirmais impulss, kad tu sāc kaut ko, varbūt es teiktu, pētīt, jo cilvēkam, jebkuram, manuprāt, jābūt tādam pētniekam, un ja ir tāda dzirkstiņa, ka tu gribi izpētīt sevī kaut ko, tad pa lielam viss notiek. Kaut kādas tās pārmaiņas lielās jau notiek tad, kad tu esi piedzīvojis kaut kādu, es nezinu, atcitienu vai kaut kādu momentu, kad tu saproti, ka tālāk, tā kā tu funkcionēji pirms tam, tālāk īsti nevar. Vai nu tu paliec tajā vecajā modelī, vai nu tu to maršrutu pamaini nedaudz un turpini virzīties tālāk, kas ir ļoti bailīgi, jo citreiz tās sāpes, kas ir pierastas, viņas ir vieglāk izturēt nekā tā varbūtība, ka varbūt tu kaut ko tu atrisinās, bet varbūt tur kaut kādas sāpes nāks klāt, un tas ir diezgan bailīgi. Bet kas vīrietim varētu palīdzēt sākt savu ceļu pie sevis iekšējā pasaulē? Jo es arī bieži vien saņemu jautājumus no sievietēm, kā manam vīrietim sākt likt domāt, piemēram, par viņa emocionālo labsajūtu? Nekā. Kā viņam likt vairāk domāt par mūsu attiecībām? Nekā ir vajadzīga krīze. Tikai un vienīgi krīze. Tas ir tas atcitiena punkts. Nu, okei, okay. Pienāk šis krīzes punkts, un vīrietis vēl projām saka, man palīdzība nav vajadzīga. Tātad viņam atstiem punkts vēl ir tālu priekšā. Tie lielie pieturpunkti man noteikti ir, pirmais ir tātad ievākšanās kopā dzīvojot, otrais ir tāda formāla attiecība, kas ir jau kāzas un sarakstīšanās, tad ir pirmā bērna piedzimšana, un tādi ir tie pieturpunkti, kas ir, un, protams, tur starpā ir vēl daudz citi kaut kādi emocionāli pārdzīvojumi, bet tie bija tie lielie pieturpunkti, kas tev liek kaut kā domāt, kad sāk mainīties. Jā. Starp citu, tā kā raidījums mums ir, mums skatās ļoti daudz jaunās mammas, kā tev, kā vīrietim, bija piedzīvot šo, varbūt, pirmo tādu lielāko krīzi, kas bija pirmā bērna ienākšana ģimenē? Es biju vienīgais bērns, un tēva klātbūtne arī bija ļoti limitēta, līdz ar to tas viss bija ļoti jauns. Un tas, kas priekš manis bija sākumā, tāda ļoti egocentriska lieta, ka tu domā, ka tā krīze tev ir īpaša. Tu zini, jā, visiem ir tie bērni, bet es nevaru nekur iegūt to informāciju. Un tā ir pirmā kļūda, tad, kad cilvēks noliek kaut kādā atsevišķā kastītē, zini, nē, visi pārdzīvo, bet ne tā kā es muļķības. Ir jāmeklē domu biedru grupas, ir jāmeklē atbalsta grupas, ir jālasa, bet es pat teiktu, tas, ko es sapratu tagad pēdējā laikā, tomēr lasīšana ir laba, bet citu cilvēku pieredze un citu cilvēku
kontakts ar tevi. Attiecību pieredzi. Jā, var sniegt ļoti daudz tev ko. Sveiciens visām mamām māmiņu dienā, gan jaunām, gan arī tām, kuras ir jau ar pieredzi. Jūs darat milzīgu un foršu darbu. Sveiciens arī manai mamai. Un es novēlu, lai katrai no jums būtu stiprs un gādīgs vīrietis blakām.